Re, viss ēters ir te! Bet otrajā lielākajā Lielbritānijas pilsētā Birmingenā nu pat norisinājās diasporas amatieru festivāls starp piecām salām. Tajā piedalījās 10 amatieru teātru pārstāvi no piecām valstīm. Un festivālā ne tikai spēlēja teātri, bet arī rīkoja citas mākslinieciskas un arī sportiskas aktivitātes. Stāsta korespondenta no Lielbritānijas Ilze Kalve. Divu dienu teātra festivāls tika atklāts ar īrijas teātra izrādi Džungļu joki, kas ir stāsts par džungļos apmaudīšo zinātnieku, kuru sagūsta Amazonas. Nākamā bija Birmingemas mazā teātra izrāde Čir-čir, kas ir pasaka pieaugušajiem par kādas impērijas dzīvi. Ja pirms pandēmijas cilvēki varbūt bija vairāk nākoši uz teātri, ja, tad pandēmija zināmā mērā to mazliet piestopēja. Bet tagad atkal mēs jūtam, ka varam aicināt apakaļ cilvēkus zālēs, un to mēs izjūtām. Ja mēs uzaicinājām it kā tā sacīt ar vienu biļeti gan uz īru izrādi, gan uz mūsējo, un cilvēki tiešām ļoti labprāt atnāca. Ja. Tie pietiekam daudz, lai mēs teiktu, ka spēlēt pie pilnas zāles ir daudz, daudz patīkamāk nekā pie pustukšas. Ja. Izrādes es redzēju 4. Reizi. Izrādes ir augušas, kas ir ļoti iepriecinoši, jo izrādes attīstās un nu, dzīvo savu dzīvi. Kur ir labākā vieta? Birmingama ir viens no lielākajiem latviešu centriem, jo apkaimē dzīvo ap 10 000 tautiešu, taču citās valstīs pat klātienes mēģinājuma noorganizēšana nav viegls uzdevums. Uz mēģinājumu meitenes tuvākā meitene brauc stundu, tālāk ir 2 stundas, 3 stundas, 4 stundas. 7 stundas. 7 stundas, reku Džuliet. Cik bieži jums ir mēģinājumi? Mēģinājumi mums ir katru nedēļu Zoomā, un tad mēs savācamies uz nometnītēm, lai mēs varētu tā kā klātienē arī pabūt. Šādās kopā sanākšanas reizēs bez jautrības neiztikt. Es zinu, ka bija laušanās. Rokā. Jauktā. Tipa. Ieplānotais kautiņš gandrīz notika. Programmā bija ieplānots kautiņš. Lielākā blēņa, man liekas, kad stundu skaits tikai nomodā šais dienās. Tas, man liekas, ir pats lielākais tāds. Nu, dažs labs nevar projām, nu aizgājis gulēt, tā sacīt. Nē, nekas ekstrēms nebija. Mēs patiešām no sirds un paties dancojām vakar, spēlējām novus. Nu, bet teātrinieki viņam visu laiku ir uz bjokiem un uz visādām neveģēlībām. Nu, kas tad notika? Nu, es, piemēram, izrādījos, es špagutā vienā brīdī nosēdusies. Ja kolēģi piebiedrojas, tad špagatu var nodemonstrēt arī dzelzceļa stacijā. Taču jokas pie malas, jo viena no aktuālākajām tēmām amatieru teātru vidē ir diskusijas par to, ka jācenšas kļūt godīgākiem attieksmē pret savu skatītāju, piedāvājot laba līmeņa izrādes. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Birmingemas, Lielbritānijā.